Re, viss ēters ir te! Šodien tiek ziņots, ka Finanšu ministrijā izstrādātais azartspēļu un izlošu politikas pamatnostādņu projekts 2021.–2027. Gadam paredz, ka spēļu zālēm varētu noteikt darba laiku, aizliegt tajās smēķēt un ierobežot alkohola piedāvājumu. Tikmēr Līvāna novada pašvaldība jau vairāk kārt lēmusi neizsniegt atļauju jaunu spēļu zāļu atvēršanai. Tiek meklēt veidi, kā pilsētā vēl vairāk ierobežot azartspēles risinājums atrasts, veikts izmaiņas lokāla plānojumā. Par to interesējās plašāk Vidzus Daugavas televīzija. Šobrīd Līvānos ir divas azartspēļu zāles, kuras skar Līvānu novada domes apstiprinātais lokāla plānojums. Tajā lielai daļai pilsētas teritorijas noteikts sabiedriskā centra status, kur aizliegtas azartspēļu un izložu organizēšanas vietas. Iepriekš domes deputāti vairāk kārt ir lēmuši neizsniegt atļaujas jaunu spēļu zāļu atvēršanai, bet vietveras tālākais mērķis ir ierobežot arī jau esošo azartspēļu rūpalu. Jau iepriekš ir veikta iedzīvotāju aptauja, kurā vairāk nekā 96% respondentu iebilda pret jaunu azartspēļu organizēšanas vietu atvēršanu Līvānu novadā. Sākot jautājumu pētīt, sapratām, ka laikam cita iespēja, kā ierobežot, nav. Vienīgā iespēja, tas instruments, kas ir mūsu rokās, ir teritorijas plānojums. Mums bija iespēja veidot lokālu plānojumu, kas skartu tieši pilsētas sabiedrisko centru. Dokuments vēl jāsaskaņo Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Ja to atbalstīs, tad pilsētas sabiedriskajā centrā būs aizliegta jaunu spēļu zāļu atvēršana, savukārt esošajām spēļu zālēm būs 5 gadu pārejas periods, kura laikā tām būs jāpamat sabiedriskais centrs. Nav vajadzīgas mums spēļu zāles. Es saprotu, ka nodokļi no viņām ienāk, jā? Bet cilvēki tak izmisumā krīt. Ņem kredītus un ģimenes posta. Noteikti, lai aizliegtas būtu obligāti. Mums nav skaidrs, kas ir tas mērķis ierobežot tieši Līvānu teritorijā un nu, ko ar to grib sasniegt. Mēs arī neesam bijuši iesaistīti diskusijās, jo piemēram ir pašvaldības, kuras mums ir iesaistījuši diskusijās. Mums ir savs viedoklis pašvaldībām, cits viedoklis. Bet vismaz ir dialogs. Ja? No šajā gadījumā šis dialogs ir izpalicis. Asociācijā uzsver, ka neskaidrību ievieš esošā kārtība, ka nozare regulē gan valsts, gan pašvaldības. Mums kā nozare jau ir svarīgi saprast ilgtermiņā, nu kādi ir tie spēles noteikumi. Ja? Jo ir diezgan absurda situācija, ja valsts ir tā, kura pasaka, jūs to varat darīt, pašvaldības pasaka, ne, jūs to nevarat darīt. Asociācijā pauž cerību, ka skaidrību radīs azartspēļu un izložu politikas pamatnostādnes, kas šobrīd vēl ir tapšanas procesā. Līvānos esošo azartspēļu uzņēmumu viedokli neizdevās noskaidrot. Viens no tiem sniedza vien īsu atbildi ēpasta vēstulē. Citēju. Uzskatām, ka jebkādi grozījumi esošajos teritorijas plānojumos būtu pieņemami tikai pēc reģionālās reformas pabeigšanas. Citāta beigas. Ja lēmumu par lokālu plānojumu nepārsūdzēs un tiks saņemts ministrijas atbalsts, tad tas stāsies spēkā nākamā gada pavasarī. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija.